Uzdevumi priekam. Atceries priecāties mūzikā, jo tev piemīt radošums un izstēle. Tāpēc liec to lietā un nebaidies arī kļūdīties, jo no kļūdām mēs spējam mācīties un īstenībā tās ir arī labākie skolotāji mūsu dzīvē. Atceries, mūzikā nav pareizu un nepareizu atbilžu tad, kad tev tā ir jārada. Jo katram ir savas domas un sajūtas, lai to izpildītu tā, kā vien katrs vēlas. Tāpēc uzdrošinies un radi arī savu mūziku. Esi drosmīgs un radi savu krāsaino mūzikas pasauli, lai iedrošinātu un iedvesmotu arī citus un dalies ar savām idejām. Lai tev izdodas visas ieceras kopā ar radot mūziku.